Es vairāk kārt esmu apgalvojis un pats par to pārliecinājies, ka Latvija ir pilna ar spožiem prātiem un uzņēmīgiem cilvēkiem. Ko tikai mēs neesam spējuši uztaisīt? Laivas, lidaparātus, dažādas braucamrīkus un pat īstu formulu. Turklāt šo formulu ir uzbūvējuši studenti. Jūs man neticat? Es jums tūlīt parādīšu. Tā atrodas aiz šīm durvīm. RTU studentu formulas komandā nu jau ir 36 cilvēki, un tos vada komandas kapteine un projekta vadītāja Elīza Ripa. Šī ir mūsu otrā būvētā mašīna, otrā sezona kā komandai. Studentu formulas mašīna ir Formula 1 apakšklase, kas dod iespēju studentiem praktizēties autobūvē, autosporta pasaulē un iegūt pieredzi, būvējot mašīnas, piedaloties sacensībās un navigējot tajā vidē, kas ir autosports. Pirmo studentu būvēto formulu varējām apskatīt Intercars Latvija rīkotā jaunā automehāniķa konkursā. Jauno automehāniķa konkursa fināla ietvaros mēs gribētu parādīt kādus spēkratus, kas ir radīti Latvijā. Un līdz ar to ne šī, bet iepriekšējā gada formula tika izstādīta konkursa laikā kā paraugs tam, kas ir radīts Latvijā un radīja patiesībā ļoti lielu interesi gan no konkursa dalībniekiem, skolotājiem, pedagogiem, gan no mēdīju puses. Jaunā automehāniķa konkurss aizsāka sadarbību starp Intercars Latvija un RTU studentu formulas komandu. Uzsākot sadarbību ar formulas studentu komandu no RTU, manī pašā personīgi valdīja tāda skepse. Es nevarēju iedomāties, ko gan vispār mēs varētu formulē piedāvāt no detaļu klāsta, kas ir paredzēts lielākā vai mazākā mērā ielas automašīna. Un liels bija mans pārsteigums, kad patiesībā ļoti daudz detaļas no IC24 sortimenta derēja un pat vajadzēja. Otrā studentu būvētā sacīkšu mašīna nu jau ir krietni progresīvāka par pirmo. Šoreiz noriskējām un rāmis ir izveidots tikai ap braucēju, un viena no nesošajām daļām ir pats motors, kas savieno piedziņas daļu, kas nozīmē diferenciāli, ar pašu rāmi un braucēju. Motors ir 700 kubikcentimetru dzinējs no motocikla Yamaha MT-07. Kam jaudas ierobežošanas nolūkā uzstādīts noteikumos paredzētais 20 mm gaisa ieplūdes restriktors. Līdz ar to studentu formulas nav pērkonīgi jaudīgas, taču nākamajiem inženieriem ir plašas iespējas izpausties citur. Jauno automehāniķu ietvaros mēs runājam par puišiem meitenēm, kuri vēlās un prot remontēt un apkopt automobīļus, tad patiesībā arī šī jaunrade, kaut kā jauna radīšana, kā jauns automobīlis, piemēram, arī tas ir kaut kur turpat blakus. Un varbūt tā ir viena jauna šķautne, kuru mēs varam parādīt un kādam dot iedvesmu, iedrošināt, kad arī tas var būt virziens, kurā attīstīties, kurā augt, kurā būt labākajiem. Šāda tipa sadarbības projekts mums noteikti ir pirmoreiz, kaut vai tāpēc, ka šī ir tikai otrā formula un pagājušajā gadā mēs viens par otru nezinājām. Intercars Latvija ilgstošais ieguldījums jaunā automehāniķa konkursā devis rezultātus. Pagājušajā gadā starptautiskajā finālā Latvijai otrā vieta. Šogad uzvara. Puisis no Latvijas parādīja absolūti tuvu perfektam sniegumu un uzvarēja visus savus konkurentus no 13 valstīm, parādīja lielisku rezultātu. Šī gada uzvara viennozīmīgi ir ilga laika ieguldījums. Tātad tā ir attīstība, kurai mēs šobrīd redzam augļus, jo nākošais gada konkursa lielais starptautiskais fināls notiks Latvijā. RTU studentu formulas komandai sacensību sezona jau rit pilnā sparā. Tikko aizvadītas sacīkstes prestižā posmā Austrijā. Mēs uz Austriju tēmējām tāpēc, kad mēs gribējām paskatīties, kā ir sacensties ar pasaules lielākajām komandām. Bija diezgan smagi, bija grūti, bija ļoti liels darbs, jo mēs aizbraucām mašīnu līdz galam nebija salikta, kas nozīmē, mēs pavadījām dienas un naktis skrūvējot un liekot viņu. Austrijā sasniegt augstāku rezultātu neļāva tehniskas problēmas. Taču komanda nenolaiž rokas un turpina uzlabot savu izgudrojumu. Testēsim, labosim kļūdas, un tad jau mums ir posms Polijā. Brauksim pārstāvēt valsti Polijā. Polijas sacensībās mēs jau bijām pagājušo gadu. Tur mēs ar pirmo mašīnu nostartējām ļoti labi, piedalījāmies visos dinamiskajos pasākumos.
izgājām visas inspekcijas un visu pārējo. Tur mēs arī dabūjām apbalvojumu kā labākā jaunpienācēja komanda. Tā kā uz Poliju mēs jau ejam vairāk uz rezultātiem, uz konkurenci un ņemot vērā to, cik mēs jau iztestējām mašīnu un pabraucām Austrijā un daudz komandas skatījās un tā kā jautāja, varbūt mums nevajag tik daudz palīdzēt, jo izskatās, ka mēs esam tiešām spēcīgi, tad mēs ceram, ka Polijā mums jau būs labāki rezultāti un sistēmas jau būs pārbaudīts un nekas tehniski nepievils. Protams, ir interese, cik tad tālu var aiziet tas viss, un gal galā patiesībā ir arī tāds kā lepnums, jo šī studentu komanda jau nepārstāv tikai universitāti vai IC24, viņi pārstāv Latviju. Nu, klausies, jūs varat apsveikt ar vienu ļoti ambiciozu un ļoti veiksmīgu projektu, man tā šķiet, tā ir, vai ne? Jā, liels paldies. Nu, pašiem it kā strādājot tajā ikdienā neliekas, ka tas ir kaut kas tāds wow, bet, ja paskatās no malas, ir tiešām iespējīgi, un mums ir īstenībā jāsaka liels paldies arī sadarbībai ar IC24 un Young Mechanics, jo tas tik vienkārši un nesaspiest un mums noderīgi tā sadarbība bija kaut kas tāds, ko mēs paši nebijām gatavojušies, jo, mēs paši bišķi nesaprotam, ko mēs darām, un tas, ka to tik brīvi izrunājot un tik pretīm nākoši cilvēki bija arī otrā pusē, tas bija tā pārsteidz nesagatavots un tāda prieka sajūta un tāda sajūta, ka cilvēki ārpus arī novērtē to, ko mēs darām. Es esmu uzzinājis, ka mums ir apmēram 65 zirgspēki, apmēram 110 km/h, jo vairāk nevajag. Mums nav nepieciešamība, trasē nav kur teikt. Un pātrinājumu jūs noskaidrosiet šodien? Šodien, jā. Man tikai 2 jautājumi. Pirmais, kāpēc tā mašīna ir rozā krāsā? Tātad rozā krāsa ir, tāpēc mēs gribējām pieminēt Latvijas autosporta inženierijas un dizaina leģendu Anatoliju Liepiņu, kas bija Porsche lead inženieris un dizaineris ilgus gadus. Viņš arī bija autors Le Mans Pink Pig Porschām, kas bija tieši mazliet citā tonī, bet arī rozā mašīnām, kas ir tik ļoti palikušas atmiņā un vēsturē iegājuši, cik nozīmīgas viņas bija. Un ņemot vērā to, ka viņš arī bija latvietis, mēs tomēr braucot pasaulē, rādot sevi kā no Latvijas, mēs arī gribam reprezentēt mūsu leģendas. Otrais un pēdējais jautājums. Es drīkst iekāpt iekšā? Jā, droši. Naidžels Mansels te netikt iekšā. Viņa ir tāda. Labi, kā saka. Es jūs apskaužu un abrīnoju, lai jums veicās. Liels paldies!